virslīgas trešā kārta – BFC Daugavpils pret FK Meta. Aizsardzībā pa kreisi Kirils Iļins, numur 3. Pa labi, bet šeit jau 11 metrus sodas ir dienas! Pirmajās sekundēs nogāš Normunds Uldriķis šeit pretinieku. Valerijs Afanasievs ieskrienas un... Sitiens pāri vārtiem! Valerijs Afanasievs netrāpa vārtu taisnu stūrī! Aizskrienājot Sulcors uz priekšu, atkal piespēle, atkal izgāršas aizsardzības centrs, Kukins atvaira bēks, kā plīst metas aizsardzība pirmajās sekundēs. Otro kārtu viena izmaiņa daugavpiliešiem, sodlaukumā Vapnemuri tāla, bet nesitīs viņš, sitīs Lūsiņš, vienkinās vismaz krīt Lūsiņš, presingo Vapne, neliels kausiņš arī Daugavpils sodlaukumā. Daugavpils zīmē kopumā paiet pirmās 15 minūtes šajā mačā, tagad Muri tālā. Muritāla no Asaleņķa sit. Un Franks Dāvids Orols. Muritāla palaiš pa flangu Kirkilu. Kirkils atpakaļ precīzi. Muritāla Asaleņķa sit Muritālā. Neuzticās viņš partneriem. Nedod piespēles pats. Var turpināt maču. Afanasievs maina malu Iļins. Iļinam labs centrējums. Un to viņš nezaši parādīt. Sitiet vārti! 1-0 Ogaki! Juki Ogaki, Kirils Iļins nodemonstrēja kārti jo reizi, ka viņam ir izcila kreisā kāja, ka viņam ir labs centrējums. Juki Ogaki viens uz viens, arī var sist Ogaki bloķēt sities, bumba Afanasievs palaiš to Cucuram, Cucus gar vārtiem bīstami. Paliek bumba laukumā. Čudars. Čudaram ir plašums, lai aiziet uz priekšu. Kristers Čudars piespēlē Muritāla! Muritāla sīt un iesit 1-1! Jūnulsa Muritāla pēc Čudara piespēles noturējās kājās. Kāda koordinācija ir šim uzbrucējam atceraties iepriekšējās epizodes mačā, kur viņu grūda stūma, bet turējās kājās Jūnulsa Muritāla. Cucurs. Cucurs viens uz viens, sitiens stūrī Cucurs! Pirmie vārti virslīgā Dāvim Cucuram 2-1 Daugavpils! Kaspars sitienu filigrāns trāpījums apakšējā stūrī un 40. Minūtē atgriež vārību BFC! Ozoliņš meklē sodlaukumā Muritālu. Birkā, viņam ir tāls sitiens, viņš to pagājušas sezonu parādīja divreiz, tagad arī uzsit. Ogaki! Ogaki sodlaukumā, Ogaki sīt pāri! Juki Ogaki! Labu treniņu nometni viņš izgājas kopā ar RFS. Kaļiņins, Vladimirs Žavarankovs un Jurijs Sokolovs. Apspriež to, kas notiek laukumā, ko var pamainīt Muritāla! 2-2! Jūnulsa Muritāla! Nu, kā es teicu, neklājas viegli ar metiešu uzbrukumiem Daugavpils aizsargiem un tagad arī tas izpaužas ielaistujos vārtos 2-2 56. Minūtē Jūnulsa Muritāla. Jevgeņis Miņins, Valerijs Iznovs. Bet tagad uzbrukums sities no Asaleņķa nobloķē pēdējā brīdī Korotkovs. Cucurs. Piespēles sodlaukumā Kokins Līzlēts. Jāturpina cīnīties tur, gan gumārāžinājis Normunds Uldriķis. Nortīs, laba piespēle Nortīs, Cucurs gar vārtiem, tur ļoti daudz spēlētājs zaļos kaklos, tagad sitiens Kaspar vārtiem Nortījām! Kaspar sitien uz zem vārtu pārlikņā un atkal Daugavpils vadībā! Nebrīnāties, ja metai sanāks vēlreiz izlīdzināt rezultātu, Uldriķis garām! Roberts Uldriķis Normunda brālis ir trīs reizes guvis vārds pret BFC Daugavpils komandu. Izraels un skrien uz priekšu Dumbijā, Ola Izraels situējās stūrī. Dumbijā ļoti augsta bija aizspriež šajā uzbrukumā negaidīti. Nervos galotnes sagaida. Mūs šeit krīt Novikovs, kas notiek? Vienkārši strīdās, vienkārši ļoti aktīvi viņš iesaistījās spēlē, var dot gar vārtiem, bet pats grib piespēlēt Mukvēlu atpakaļ, kāpēc nesit. Tagad sit Nordīs atkal no distances nobloķē Normunds Uldriķis šo sitienu. Vēlreiz Uldriķis, šoreiz Korotkovs, Nortīs Lēts, un tagad atkal blieši viņš pa bumbu šoreiz gan nevis zem pārlikņa, bet krietni pāri. Piespēlē uz priekšu Korotkovs, Korotkovs neredz, kur bumba, izsitāk pūdža to.
prom un vīs Daugavpils uzvar otro reizi šo sezonu. Un 7 punkti BFC Daugavpils pēc 3 aizvadītajām spēlēm. Tā ir otrā vieta virslīgas turnīra tabulā.